Re! Viss ēters ir te! Vēl divas dienas Rīgas skolām ir iespēja precizēt kārtību, kā tās organizēs mācības, bet līdz 27. augustam par izvēlēto mācību modeli ir jāinformē audzēkņi un viņu vecāki. Gandrīz bez izmaiņām mācību procesu plāno organizēt galvaspilsētas pirmsskolās. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Tā kā piesardzības pasākumu jāievēro jau no marta sākuma, darbinieki pie tiem pieraduši, tāpēc jaunā mācību gada sākums nerada papildu satraukumu arī šeit, Mežaparka bērnudārzā. Mežaparka bērnudārzs ieguvis papildu telpas no speciālās skolas, kas pārcelt uz citu vietu. Te šogad mācības sāks gan jauni pedagogi, gan jauni bērni, un sadraudzēšanās un sapazīšanās šoreiz notiks ne visiem kopā, bet pa vienai ģimenei. Pēc katra vecāku apmeklējuma telpas plānots dezinficēt. Mācību procesu gan nodrošināšot atbilstoši drošības noteikumiem, kā visos pārējos dārziņos. Mēs nesagaidīsim pie vātiņiem, bet pie durvīm. Un mums ir tā, no daži divas grupiņas mums ir vispār savi ieeji, kas ir ļoti labi šinī gadījumā. Ja? Un divas grupiņas, protams, ir, kur piezvanīs, vecāks piezvanīs, un skolotāji palīgs nonāks lejā bērniņam pakaļ. Tā kā tādu lielu problēmu mēs tanī nesaskatām. Atšķirībā no bērnu dārziem, kas darbu nepārtrauca arī ārkārtējās situācijas laikā, skolēni pilnā sastāvā lielākoties nav tikušies kopš marta. Atbilstoši izglītības un zinātnes ministrijas piedāvātajiem modeļiem, no 108 Rīgas skolām 62 izvēlējušās tā saukto A modeli. Tas paredz, ka pārsvarā mācības notiek klātienē, bet sākot no 7. Klases vismaz vienu dienu nedēļā arī attālināti. Savukārt 46 Rīgas skolās attālināto mācību īpatsvars būs lielāks. Kā tieši mācības notiks līdz 27. augustam, katra skola informēs savus audzēkņus. Un arī sākumskolās darbs tiks plānots tā, lai bērni iespējami mazāk skolas telpās satiktos ar citu klašu skolēniem. Skaidrs, ka mācību process sākums skolā arī būs atšķirīgs. Varēs būt situācija, ka, teiksim, kāda no klašu grupām mācības uzsāk pusē 9:00, nākošā grupa nāk pulkstens 9:00. Tādā veidā arī stundu saraksts nobīd dienas garumā varbūt nebūs tāda, kā viņa ikdienā standartā ir bijusi. Attālinātā mācību procesa nodrošināšanai katra Rīgas skola gada nogalē pašvaldības iepirkuma ietvaros iegūšot aptuveni 15 portatīvos datorus un pati skola varēs lemt, kam tos piešķirt. Vai bērniem, kam to trūkst, vai jaunu datorklašu izveidei. Rīga arī cer uz izglītības un zinātnes ministrijas datoru iepirkumu. Savukārt tiem, kam datori ir, pašvaldība sola nodrošināt apmaksātas datorprogrammas. Rīgas doma ir iepirkusi Microsoft Office licences, tas nozīmē tekstredaktors, Excels un vispār ir datorprogrammas, kuras ir iespējams uzinstalēt legālā veidā mājas datoros, nemaksājot par to izstrādātājiem. Un tas, mūsuprāt, arī ir viens no veidiem, kādā veidā mēs šo attālināto mācību procesu varam efektivizēt. Skolām dots laiks vēl divas nedēļas pieslīpēt jaunos iekšējās kārtības noteikumus. 27. augustā šai informācijai jābūt publicētai mājaslapā. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.